Re, viss ēters ir te! Turpināsim iepazīt mūsu konkursu, LTV konkursu Supernova pusfinālistus, jo 5. februārī jau tas pusfināls būs. Ja? Un mums labrīt! Pamazām jāņem priekšā visu kārtas. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Un šorīt mums ir Supernovas pusfinālisti grupa Inspo. Ja? Tieši tā. Aivārs Lietaunieks un Nadīnas Tirinieks. Pareizi. Ja? Jā, sveiki. Prieks redzēt. Nu, jā, prieks iepazīties. Pazīsimies ne tikai pēc vārda arī. Kas tad jūs īsti esat? Grupa, duets, projekts, kā tagad moderni pieņemts teikt, kā jūs sevi piesakāt? Nu jau grupa. Jā, nu jau grupa. Sākās kā projekts, un tad jau kā grupa mēs esam šobrīd, jā. Nu, tas viss sākās pirms kādiem 2 gadiem. Man bija tā kā savas muzikālās idejas. Es biju spēlējis vairākas gadus dažādās grupās, jo tā kā es turēju tās savas muzikālās idejas savā datorā, nevienam baigi nerādīju, negribēju varbūt izdot citās grupās. Un tad pirms 2 gadiem izdomāju, ka nu vajadzētu tā kā uztaisīt savu projektu, izdot savas dziesmas, uztaisīt pāris singles ar divām ļoti labām vokālistēm no Latvijas, ar citu sveicienus, Ievai Jaudzemai un Mārai Kalniņai. Un tad viss mainījās pagājušajā gadā, kad es dzirdēju Nadīnas vokālu. Un tad es sapratu, ka ar to meiteni jāparunā un te varētu tā kā kaut ko ilgāk izveidot. Jā, un tagad mēs sēžam šeit. ļoti labi. Tās jau par daudz ko liecina. Dalība Supernovā. Kā jūs izdomājāt, ka jūs tur šogad gribat būt? Iespējams, tas būs jūsu trumpis, ka jūs tādi netik zināmi daudz veterānu vidū. Nu jā, tā nebija mūsu pirmā doma pieteikties Supernovai ar šo dziesmu. Bet tas tādā tapšanas procesā mēs taisījām savu EP albumu, Space Between, un šī dziesma arī ir daļa no tā. Un tad mēs tā... Jā. Mēs jau, tā kā mēs rakstījām to dziesmu, mēs jau jutām, ka nu, viņa ir tā diezgan catchy. Tā kā varētu aiziet. Āķīga, ļoti labi, jā. Un mēs viņu gribējām laist kā otro singlu. Un tad, kad mēs viņu rakstījām, tad patiesībā Artis, pie kā mēs rakstījām, šī ieteica, ka varētu aizsūtīt Supernovu. Paldies, Artis. Sveicēt arī Artis. Es nezinu, kurā kamerā man jāstāst. Kā jūs paši uztverat, tiešām tas jūsu vārda svaigums, Inspo, jā? Nu, nav gadu gadiem jā, dzirdēts vārds un apritenās bijuši. Varētu būt tāds trumpīts, ja tad negaidīt šāvienu publikā, ja mēs arī... Es domāju, ka jā, noteikti. Jā. Mēs nākam ar tādu svaigu kaut kādu dvesmu. Āķīgu kaut ko. Un es domāju, ka jā, cilvēkiem būs interesanti un tas kaut kas tāds varbūt neordinārāks. Varbūt dziesma arī nav tāda pilnīgs, varbūt Eirovīzijas šablons vai standarts. Ir bišķi savādāk. Dziesmu mēs nedaudz fonā dzirdām, bet kā var vispār raksturot Inspo jūsu muzikālo ietvaru? Žanriski vai instrumentāli muzikāli? Jums ir rāmis pašu uzvilkt. Tas ir ļoti labs jautājums, jo īsti nav. Tas ir labi. Tas vajag ierāmēt uzreiz sākumā, uzlikt limits. Nu, mēs cenšamies baigi miksēt. Jā. Mēs, tā kā Nadīnētas vokāls ir vairāk tāds indie vokāls. Jā, tāds akustisko dziesmu mierīgo, un arī es pati klausos vairāk tādu mūziku, un Aivars atkal ir tāds smagāks mūzikas cienītājs, tad mēs abi saliekam kopā tās savas idejas, un tad to, tiksim tā, kaut kas tāds post-moderns, kaut kas post-rocks, kaut kas tāds, jā. Tā Happy Place arī saprot sākumā tas mierīgais, un tad pāriet uz kolēgās. Mēs gājām uz kompromisu. Kompromisu, jā, un tad sanāca šis, jā. Jā, saturiski par dziesmu. Kas ir tas stāsts, ko jūs vēlaties ar to izstāstīt? Kas tad ir tā laimīgā vieta? Kur tā ir? Kur tā ir? Nu, stāsts jau ir par to tajā dziesmā, ka mums katram ir tādas grūtības ikdienā, mēs ejam cauri tiem šķēršļiem, bet tās mūsu sirdis augst vienu un to pašu, kas ir tā laimīgā vieta. Un mums tā laimīgā vieta ir būt vienkārši mierā ar sevi, darīt, kas mums patīk, būt labākajiem sev. Un to mēs arī novēlam citiem. Ar šo dziesmu nedaudz tā kā atcerēties, ka tas, ko mēs vēlamies, ir patiešām vienkārši būt laimīgiem. Un izrādās uz mājām. Jā, jā. Labi, tu citēju. Jā. Kaut ko nedaudz. Tātad, iespējams, pusfināls nāk ar ļoti labām ziņām, pēc tam fināls ar ļoti labām. Ko darīt ar uzvaru? Jūs esat domājuši par to? Nu, pēkšņi lielā loze. Nu, pirmais ir jāpamostās un jāatbild uz visām 15 tūkstoši ziņām, kas ir atnākuši. No mamām tēt. No mamām, jā. Jā. Pēc tam, nē, nu, mums ir jau plāns, mēs rakstām nākošu albumu. Jā. Domājam izlaist marta beigās aprīļa sākumā. Jā. Pēc tam ir doma intensīvi koncerte, nu, cik vien situācija atļās vasarā. Bet, ja nu mēs uzvaram, tad es domāju, ka
ļoti liels darbs pie tā. Mēs centīsimies labāko parādīt, kaut vai mēs neesam ļoti pazīstami, bet tiešām Bet būsim. Tas ir, jebkurā gadījumā jārēķinās, ja nu šī jā. Iespēja tiešām, nu tā ir, ka tā zvaigzne sastājas jā. Un tiek izmantot, tad tā, mēs nemaz necerējām. Mēs par to esam domājuši. Ko jums novēlēt? Veselību, negatīvus testus. Protams, tā ir ļoti aktuāla lieta. Tas ir par ko uztraukties. Un arī mieru vienkārši izbaudīt to. Tas būs ļoti stresains pasākums, manuprāt. Bet jā, kaut kādu mieru. Un lai mēs atceramies, kāpēc mēs esam uz tās skatus. Un jā, kāds ir mūsu mērķis. Jā. Jo par muzikālo pusi attiecībā tur jau jūs visu paši izdarīsiet. Jā. Liekam ziedģeli apakšā tām jūs vēlmēm, lai piepildās, lai izdod. Paldies jums. Turmīgšs arī. Grupa Inspo, Aivars Lietaunieks un arī Nadīnas Tirniniec.